kuras izmaiņas mēs sajūtam līdzīgi kā skābekļa trūkumu, ja kaut kas mainās vai nav ierastajā kārtībā. Bet tiek uzsākts, manuprāt, nepārdomāts milzīgus, kā jau teica, ap 700 miljonus līdzekļus prasošs projekts obligātais militārais dienests. Tas var būt ne nacionālo drošību pastiprinošs faktors, bet bumba ar laikadīgu. Nacionālā drošība ir visiem it kā saprotama, tomēr ikdienā netverama substance, kuras izmaiņas mēs sajūtam līdzīgi kā skābekļa trūkumu, ja kaut kas mainās vai nav ierastajā kārtībā. Tā ir joma, par kuru būtu ikdienā jādomā ikvienam un nepārtraukti, tomēr saprotam iemeslu dēļ mēs to esam uzticējuši galvenokārt darīt profesionāļiem, militāru personām, drošības dienestiem un citiem. Nu, protams, virzību un akcentus tam tomēr nosaka mūsu ievēlētie politiķi, kuri šajā, cerams, uz visiem laikiem aizjošā valdībā uzvedās kā zirgi ar klapēm uz acīm, kas netver visu apkārtni, tikai skatās konkrētu šauru staru, un kurus vada tāds aprēbis kučieris, kurš nebrauc taisni un pārdomāti pa ceļu, bet no viena grāvja uz otru. Tiek pieņemti daudzi nepārdomāti šajā brīdī nevajadzīgi un nacionālo drošību pat apdraudoši. Bet atsevišķiem politiķiem vai politiskiem spēkiem izdevīgi lēmumi. Nu, tāpēc nav jābrīnās, ka Latvijas nacionālās drošības jomā nedodas stabili uz priekšu. Tiek pieņemti likumi, kas šobrīd nevajadzīgi uzbudina dažādu tautību iedzīvotāju grupas, palielinot šobrīd jau tā esošo starpnacionālo spriedzi sabiedrībā. Laikā, kad daudzi norūpējušies par to, kā pārdzīvot ziemu, budžetā tiek novirzīti milzu līdzekļi, nevien mūsu bruņoto spēku aizsardzības spēku palielināšanai, tajā skaitā mūsu valstī dislocēto ārvalstu militāro vienību kvalitatīvai uzņemšanā, kas šajā situācijā ir vitāli nepieciešams. Bet tiek uzsākts, manuprāt, nepārdomāts milzīgus, kā jau teica, ap 700 miljonus līdzekļus prasošs projekts obligātais militārais dienests. Ja ņem vērā mūsu valsts iedzīvotāju daļas nihilistisko, bet bieži vien naidīgu attieksmi pret Latviju, tas var būt ne nacionālo drošību pastiprinošs faktors, bet bumba ar laikadīgu. Iznāks, ka mēs apmācīsim arī to saukto piekto kolonnu, un nezinu, vai valsts drošības iestādēm būs tādas kapacitātes, lai viņi no jaunie saukacamajiem atsijātu nelojālos valstī cilvēkus. Projekta īstenošana plānotajā variantā uz gadu izņems no Latvijas tautsaimniecības tik ļoti nepieciešamās jaunās darba rokas, palielinot pie tam jauniešu risku doties prom no valsts. Nu, par šiem riskiem un problēmām varētu turpināties bezgalību, bet man ir, teiksim, ja Dievs un vēlētāji būs lēmuši, un es būšu nominēts šim amatam, man ir pilnīgi cits skatījums uz nacionālo drošību. Uz to jāskatās kā kompleksu pasākumu kopumu, kur ikvienam roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priešu tiek. Tātad, un tad, ja atsevišķi saka, ka sadarbosies tikai ar finansu ministru un ekonomikas ministru, tad piedodiet, es sadarbošos ar visiem jums, un ik viens tiks iesaistīt šī darba darīšanā. Tas ir savas kompetences ietvaros. Tiek iesaistītas visdažādākas tautsaimniecības nozares. Būtiski nepārdalot jau tā trūkošos finansu līdzekļus līdz galam neizstrādātiem un nepārdomētiem projektiem, bet iepludinot tos dažādās tautsaimniecības jomās, ņemot vērā nacionālās drošības intereses. Piemēram, Artava nacionālo bruņotu spēku attīstībai, attīstot darbu arī ar jaunatni valsts aizsardzības jomā, vienlaikus tā apzinot un atlasot sev nepieciešamo papildinājumu nākotnē. Artava izglītības ministrijai pastiprināt patriotisko audzināšanu un sabiedrības integrāciju. Artava medicīnas jomā apmācot tā saucamos lauku mediķus un pielāgojot slimnīcas arī krīzes situācijai. Artava iekšlietu ministrijai, domājot par jauno ugunsdzēsēju un glābēju, bet policijai par kārtības nodrošinātāju palīgu institūta izveidi, kuri tad valsts krīzes situācijā varētu atbalstīt šo dienestu. Un, nu,
Tas viss ir iespējams tikai tā, kā es teicu, ka, lai to īstenot su politiskiem spēkiem, jābeidz nepieciešamo, jāredz nepieciešamo kopējo virzību un kopējo mērķi. Jābeidz uzvesties kā šakāļu baram, kas cenšas atraut sev lielāko laupījuma gabalu, domājot tikai par sevi, savas partijas vai pietuvināto interesi, bet ir jāpanāk, lai politiķi darbotos kā vīri, valsts vīri ar lielo burtu, kuriem Latvija un Latvijas kopējās intereses ir pirmajā vietā. Nu, tas ir tāds ļoti